Re, viss ēters ir te! Fakts, ka pirms pašiem Ziemassvētkiem pēkšņi zaudēta mājvieta Rīgā, īpašo svētku noskaņu nevar sabojāt. Tā par nesen piedzīvoto saka Sandra Lazda, viena no bijušajām īrniecēm daudzdzīvokļu namā Uzvaras bulvārī 3A. Panorāmā jau stāstījām, ka policija par iespējamiem likumpārkāpumiem īpašumu pārņemšanā sākusi kriminālu procesu, bet tiesu izpildītājiem, kurš to vadīs, tagad jāsniedz paskaidrojumu uzraugiem. Kā šobrīd dzīvo no mājām izliktā Sandra, devās skaidrot Kārlis Roķis. Medmās Sandras Lazdas ģimene, tāpat kā citkārt, arī šos Ziemassvētkus sagaidīs savas ģimenes mājās netālu no Bauskas. Tomēr pirms ķerties pie svinēšanas nāksies pamatīgi kārtot māju, kur stāvgrūdām piekraut ar mantām, kuras pirms pāris nedēļām piespiedu kārtā izvestas no Sandras iepriekšējās dzīves vietas Rīgā. Tur pēc daudz dzīvokļu mājas Uzvaras bulvārī 3A pārņemšanas uzņēmuma Baltijas investori pārstāvju tiesu izpildītāja Andra Sladza vadībā vien pēc otra atbrīvoja dzīvokļus no īrnieku iedzīves. Kādas ir tās sajūtas, teiksim, tā sagaidot šos Ziemassvētkus? Laikam jau, ka nepārāk patīk. Nu, es īstenībā nevaru tā teikt. Es tā kā ticībā, man jāsaka, tad es pieņemu to lietu tā kā vairāk tā kā pārbaudījumu. Ja, un, Ziemassvētki ir Ziemassvētki, un man pašai no tā nekāds kaitējums jau nenotiek. Ja, Ziemassvētki no tā neizmainās. Šobrīd Sandra, pateicoties draugu palīdzībai, noierējusi citu dzīvokli. Tagad sākta revidēt arī pārvestā iedzīve, lai saprastu, kas īsti aizvest uz Bausku un kas palicis aiz nu jau slēgtajām durvīm kādreizējā Rīgas dzīvoklī. Šoku izraisīs tiesa izpildītāja rīcība visu iedzīvi novērtējot kā bezvērtīgu. Te ir vesela kaudze zīmīšu. Te ir vesela kaudze. Redziet, cik daudz es neesmu pat izskaitījusi, cik zīmīšu, kur... Andris Slats ir parakstījies tātad. Pozīcija numura 8. Dažādi sadzīves priekšmeti nesaskaitāmi, lietoti bezvērtīgi. Viena, klausieties, vienīgais pozīcija numura 25. Biroja krēsls ar ritenīšiem. Ritenīši 5 ar roku kaut ko. Gaiši brūns lietots, bezvērtīgs. Jauno namīpašnieku un tiesu izpildītāja attieksme izpaudusies arī mantu aizvākšanas procesā. Skapja aizvākšanas laikā tikuši salausti, bet uz trauslajām mantām virsū krautas smagākas. Viņas nolika apakšā maisā un uzlika pa virsū grāmatas. Tāpēc viss saprīt. Kas tas tev bija? Nu, tur bija vairākas gāzes, mums svarīgas gāzes, jo tas bija svarīgas gāzes un ļoti dāršķīvis. Sandrai Uzvaras bulvāra dzīvoklī aizvien vēl palikušas daudzas mantas. Vai pie tām kādreiz izdosies tikt, nav zināms, jo jaunie īpašnieki dzīvoklī iekšā nelaiž. Tikmēr tiesa izpildītājs Sandris Slats, kuram par savu rīcību ievedot valdījumā jauno īpašnieku paskaidrojumu jāsniedz zvērinātu tiesa izpildītāju padomēju un tieslietu ministrijai, šodien savā darba vietā nebija. Viņam paskaidrojumu par savu rīcību tiesa izpildītāja padomē jāsniedz līdz decembra beigām. Savukārt viņa rīcību plānots vērtēt janvāra sākumā. Kārlis Roķis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.